pēc jaunās vienotības virzītā valsts prezidenta amata kandidāta Edgara Rinkeviča ievēlēšanas ar opozīciju esošo progresīvo un zaļo un zemnieku savienības balsīm, Latvijas politikā esot sācies haoss un bardaks. Šādi apvienotās saraksta Nacionālās apvienības politiķi regulāri raksturo premjera Krišāņa Kariņa sāktās sarunas par koalīcijas paplašināšanu. Arvien uzstājīgāk no koalīcijas lielākās frakcijas skaidra atbildi prasa skaitliski mazākais, taču pēdējos 12 gadus kopā strādājušais partneris – Nacionālā apvienība. Skatoties, kā šobrīd notikumi attīstās, es domāju, drīzāk ticami, ka tā būs trīs partiju koalīcija vai nesošajā sastāvā vai nu tajā sastāvā, kas ir balsojis par prezidentu. Mēs gaidām un prasām skaidrību, jo mūsu prāt, no šāda neskaidrības apstākļi ir ļoti neveselīgi sadarbībai. Ja mums ir priekšā valstī, priekšā liela izaicinājumi, nu, budžeta pieņemšana nevienkāršos apstākļos. Ja, joprojām darba kārtībā ir nodokļu izmaiņas, nodokļu reformas, kas prasa ļoti lielu nu, partneru uzticēšanos, spēju sadarboties. Protams, visi var izlikties, sakot, ka darbs ir normāls un valdība ir stabila, un, bet nu, tieši šie vienotības neizlēmības un intrigu apstākļi neļauj virzīties valdības darbam normālās sliedēs. Nacionāla apvienība kritizē Kariņa piedāvājumu strādāt kopā ar progresīvajiem, kas ir viņa ideoloģiskais pretpols vairākos jautājumos. Tāpat gan nacionāļi, gan apvienotais saraksts arī pārmet jaunajai vienotībai pašas principu nodošanu. Kur smagos noziegumos apsūdzētā un ASV sankcijām pakļautā Aivara Lemberga faktors, nu vairs neesot šķērslis aicināt koalīcijā Zaļo un Zemnieku savienību. Jaunā vienotība pirmdien nāca klajā ar paziņojumu, ka gan apvienības, gan partijas valde, gan Saeimas frakcija vienbalsīgi atbalstot Kariņa uzsāktās sarunas par koalīcijas paplašināšanu. Jaunā vienotība arī īpaši uzsvēra, ka nesadarbojas un nesadarbosies ar smagos noziegumos apsūdzētām personām un stingri iestājas pret korupciju un valsts izzakšanu. No turpmākajiem Kariņa līdzgaitnieku skaidrojumiem izriet, ka praksē tas nozīmē Lemberga nepiedalīšanos koalīcijas sanāksmēs. Apvienotā saraksta politiķi, kuri agrāk darbojās Zaļo un Zemnieku savienībā, par to viens mītņā. Tomēr savas frakcijas paustiem viedoklim piekrīt arī Saeimas juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judiņš, kurš 2010. Gadā slēgtā Saeimas balsojumā netika apstiprināts par augstākās tiesas tiesnesi. Šis iznākums toreiz tika skaidrots arī ar Lemberga ietekmi uz ZZS frakciju. Ja jūs domājat, ka šeit ievēlēts, lai risinātu kaut kādas tur traumas savas, jā, jums nepareiz priekšstāts. Un jautājums par to, kā labāk organizēt mūsu darbu, tieši kā Saeimai vajadzētu strādāt. Un es sapratu, ka nu jā, visu laiku runā par Lembergu, bet piedodiet, kad mēs veidojam koalīciju, tas nenozīmē, ka mūsu vislabākie draugi un mēs visi gribam kopā tos iet kroga pasēdēt. Te ir pilnīgi cita situācija. Principa katra partija labprāt vadītu vienā pati. Un tie sabiedroti koalīcijā, nu tā ir dāvana no vēlētājiem. Judiņš uzsver to, ko apgalvo arī Kariņš. Ka runa neesot par jaunas valdības veidošanu, bet esošās koalīcijas paplašināšanu. Jo ar 54 balsīm esot grūti vienmēr nodrošināt vairāk visās Saeimas komisijās, līdz ar to sekmīgi virzīt likumprojektus. Jaunās vienotības koalīcijai ar progresīvajiem un ZZS būtu vēl mazāk – 52 balsis. Gan nacionāļi, gan apvienotais saraksts apgalvo, ka dalību šādā koalīcijā viņi pat neapsver un arī iespējas, ka kādi deputāti varētu atšķelties, noliec. Tieši tā, apvienotais saraksts ir kā monolīts, apvienotais saraksts ir vienots, kā bija, tā arī šobrīd. Un arī, ja, vajadzēs strādās arī opozīcijā, bet es domāju, ka mēs esam nākuši, lai strādātu, nevis sēdēt, bet jebkurā gadījumā mēs esam vienoti. Un arī paliksiet vienoti, jo nav jau pirmā reize, kad es to politiķiem vai frakcijām jautāju. Un... Es domāju, ka mēs paliksim vienoti, Es domāju, ka mēs paliksim vienoti. Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvji šonedēļ publiskajā retorikā devās pretuzbrukumā Lemberga skaļākajiem piezaucējiem, apvienotiem sarakstam un Nacionālajai apvienībai. Apvienotā saraksta prezidenta amata kandidātu Uldi Pīlēnu ZZS nosauc par Andriša Ķēles un Aināra Šlesera virzīto kandidātu. Savukārt Nacionālajai apvienībai tika pieminēta tās valdes locekļa, Ogres mēra Egila Helmaņa viesošanās Klauģu mužā pie Eiropas Savienības sankcijām pakļautā Krievijas miljardiera, vienlaikus Latvijas pilsoņa un porcelāna kolekcionāra Piotra Avena. Vismaz šobrīd šo partiju attiecības liek apšaubīt to draudzīgu darbu vienā valdībā. Arī pieredzējušais ZZS politiķis Augusts Brigmanis sarunā ar de facto klāsta, ka 52 vai 54 balsis tur jau neesot liela starpība. Viņš gan apgalvo, ka no savas puses ZZS nekādas sarkanās līnijas nevelkot, bet svarīgākais esot, vai partijas var vienoties par būtiskiem darāmajiem darbiem.
Cik laika tas varētu prasīt, arī ZZS negribētu gaidīt pārāk ilgi. Viens atskaits punkts ir nākošā gada budžets. Ja? Un to jāsaprot, ka principā jau diezgan savlaicīgi pie tā jautājuma. Jā, ministrijas jau strādā. Nu, es domāju, to brīdi jau tomēr, nu, man liekas, ir kādai skaidrībai jābūt, kas būs, pa kādām mēs iestāsimies nākošā gada prioritātē, nākošā gada budžetā. Ja? Un kāds ir šis redzējums, un tad arī šie politiskie spēki tas strādā pie šī nākošā gada budžeta veidošanas. Vai arī kaut kādā citādā formātā. Uz oficiālo tikšanos ar jauno vienotību no opozīcijas partijām kā pirmie devās progresīvie, kas pēc sarunas atzina, ka abām partijām lielā mērā sakrīt viedokļi par darāmo. Tomēr skaidrību par valdības nākotni progresīvajiem gribētos saņemt jau jūnijā. Partija arī uzsver, ka tās dalība valdībā vēl ir atvērts jautājums, kamēr nav skaidrs visu iespējamo partneru pozīcijas progresīvajiem būtiskos jautājumos, piemēram par Stambulas konvenciju. Lai gan progresīvajiem jau pērn rudenī bija pieredze ar ilgām, bet nesakmīgām sarunām par darbu valdībā, šoreiz viņi saskata nopietnu jaunās vienotības apņēmību. Es uzskatu, ka tā ir patiesa vēlme, kura izriet no tā, ka esošās trīs koalīcijas partijas šobrīd ir, manuprāt, tik ļoti sastrīdējušās, ka gluži neizbēgami ir jāmeklē risinājumi, kas varbūt pārsniedz šo trīs koalīciju spēku. Es neuzskatu, ka tā ir ceremoniāla tāte. Ja tā būtu un ja mēs justu, ka tā ir, tad mēs šādām sarunām neierastos. Progresīvie pēc sarunām arī iemeta tādu kā Lemberga bumbu jaunās vienotības laukuma pusē, sakot, ka iespējamie riski saistībā ar šo Ventspils domas deputātu premjeram būtu jāizrunā ar Zaļo un Zemnieku savienību. Tikmēr Kariņš, kurš uzreiz pēc prezidenta ievēlēšanas ātri paziņoja par vajadzību paplašināt koalīciju, taču turpmākās sarunas acīmredzami palēnināja, no apgalvo, ka nevilcināsies. Es domāju, ka visai sabiedrībai būtu labi, ka mēs ātrāk tik pie kādas skaidrības, protams, sarunas noteiks faktisko gaitu, bet no manas puses nebūs nekāda vilcināšanās. Faktiski es drīzāk darīšu viss, lai process iet raitāk uz priekšu. Kariņa piesardzība varētu būt saistīta arī ar valsts galvas amatā pēdējo mēnesi pavadošā prezidenta Egīla Levita pozīciju. Ka valdības krīšanas gadījumā viņš nav gatavs nominēt premjeru, kas koalīcijā iesaistītu ZZS.